Brīnišķīgs atbalsta punkts pēc vēža ārstēšanas, kur diemžēl izmanto tik maz gribētāji. Tā var teikt par biedrības dzīvības kokas rīkotajām nometnēm spēka avots, kas gandrīz katru nedēļu norisinās Koknesas pusē. Naudu psihosociālās rehabilitācijas programmai labdarības maratona dot 5 laikā ziedoja 1000 atsaucīgu cilvēku, taču vēža skarto atsaucība varētu būt lielāka. Katru nometni var uzņemt vairāk dalībnieku nekā piesakās. Un stāstāja Kinca. Inese un Inda kafijas pauzē jautri čalo ar pārējām dalībniecēm. Satikušās kā svešinieces, diagnozes un pārdzīvotā vienotas, dažās nometnes dienās visas sievietes kļuvušas par draudzenēm. Onkoloģiska saslimšana maina dzīvi. Nu, būtībā jau tu tur esi viens. Un tev, cik nu tev ir tā spēka, tik tur ir. Jo, nu jā, nu, tas ir tāds ļoti smags laiks, par ko tā kā... Ko tu varbūt noliec kaut kādā plauktā aizverciet, un kas arī nav pareizi. Šoks un neticība, vai tas nošķiet ar mani, aktīvu cilvēku, dzīves mīlošu, jaunības paragados, es tā nosauktu. Es esmu dansotāja, es esmu vadītājs. Nu, kāpēc ar mani? Ārstēšanās slimnīcā un ķīmijterapija ir aiz muguras. Šajā nometnē vēža skartās mācās, kā dzīvot tālāk. Man liekas ļoti daudz prieka. Jā, visvairāk prieka, tad tādu, nu arī ļoti daudz rakšanos sevī, nu kas varbūt liekas nav forši vienmēr, bet tas tā attīroši. Jā, tā sajūta tāda atbrīvojoša. Ja cilvēks iziet tam cauri, viņš sāk domāt savādāk. Viņš ir mīļāks, viņš ir pavisam savādāk izturas pret pasauli, pret to dzīvi, un uztver lietas, tā sīkuma lietas, ko cilvēks ikdienā visu laiku bažojās, tad es uzskatu, ka tās nav vairs tās lietas, par kurām jāuztraucās. Inese šeit piedzīvotājs ir iedvesmojis tik ļoti, ka viņa Daugavpilī plāno rīkot atbalstu nometnes citiem vēža skartajiem. Godavārds, pēc izslimošanas man ir vēlme palīdzēt. Es nezinu, kāpēc, bet gribās izstāstīt vēl 50 un 100 un vairāk cilvēkiem, ka nevajag baidīties, ka vēzis tā nav diagnoze, kad ir tulīt jāmirst, kad ir izveseļošanās iespējas, un galvenais ir gribas spēks, ārkārtīgi liels gribas spēks. Nosaukt to vārdā, mainīt, jā, dzīvot ar prieku. Un katru dienu un pateikt paldies par to, kas tev ir, nevis tā kā baimināt par to, kas tev nav. Nu jā, katrā ziņā, man liekas, tā slimība tev atver acis, jā, uz dzīvi, nu, ka dzīve var dzīvot daudz košāk. Pateicoties Ziedot LV un Latvijas Radio 5 labdarības maratonam dot 5, šogad dzīvības koks varēs sarīkot tikpat daudz nometņu, cik visu iepriekšējo gadu laikā – 21. Uz visām nometnēm vēl var pieteikties, jo ir brīvas vietas. Plašāk informācija atrodama dzīvības koks mājaslapā. Nometni notiek viesunamā pie Koknesas, te dzīvo tikai dalībnieces un sveši netraucē. Pie iebraukšanas ir liela sarkana zīme, kā jūs redzējāt, ka ir slēgts un... Neviens cits, mēs esam tādā izolācijā. Pilnīgi no ārējās pasaules mēs arī sākumā lūdzam censties nelietot mobilās telefonus, lai vairāk atslēgtos. To, kāpēc no tik daudz vēža skartajiem tik maz izvēlas doties uz šādu nometni, ārste psihoterapeits skaidro arī ar mūsu mentalitāti. Ir tā pieņemts, ka katrs cieš savā mājā un savu nastu ārā nenes. Un līdz ar to arī šeit, es domāju, tas ir jā. Tas ir patiesībā... 5 dienu liels darbs, un tāpēc es vienmēr jokoju, saku pirmajā dienā, ka šī nav psihosociālā rehabilitācija, bet darba nometne, jo darbs tad ir ar ko? Ar sevi. No nākamā gada 1. Janvāra vēža skarto cilvēku rehabilitāciju apmaksās valsts, un šādas nometnes varēs apmeklēt vairāk nekā 1000 cilvēku gadā. Aija Kīncīgus Graudiņš, Latvijas televīzija.